Re, viss ēters ir te! Bet dabā, tieši tādā urbānā dabā, ir devusies mūsu kolēģi Ilze. Un, Ilze, es skatos, silts saģērbusies cimdu rokās. Kādas tad ir sajūtas ārā? Labrīt! Labrīt! Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 4, plus 5 grādi, bet pēc sajūtām šķiet, ka ir krietni vien vēsāks. Bet jāteic, ka šorīt zemākā gaisa temperatūra fiksēta Madonā mīnus 4 grādi. Siltāk šis rīts Ventspils ziemeļos, kā arī Vidzemes ziemeļos Ventspilī. Tātad. Un arī Ainažos gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 4, plus 5 un plus 6 grādiem. Bet vēl tuvākajās minūtēs gaisa temperatūra daudz vieta pazemināsies. Diena gan solās būt saulaina un dienas laikā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 11, plus 15 grādiem. Valdošais būs mērens, dienvidu puses vējš. Rīgā, kā jau pieminēju, šobrīd rīts ir dzestrs, tikai plus 4 grādi. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 13, plus 14 grādiem. Diena lielākoties saulaina ar mērenu dienvidu puses vēju. Labs laiks, atbilstoši saģērbjoties, lai dotos vēl rudenīgās pastaigās. Un man arī kompānija neliela ir piepulcējusies pīles, kas meklē rudens labumus vēl zālītē.